Vai tu vari pastāstīt, kādas tavas mīļākās vasaras puķes? tā kā medina teikt, man nosaukšu. Mēs atceramies, mēs toreiz domājam, vai šis augs ir, jo tas ir vīriešu dzimtē, vai tas ir karalis. Ja tu nevarēji saprast, Roza vai Lilijas ir karaliene, bet kurš tad ir tas puķu karalis? Jā, nu, par flokšiem mēs runājam. Man flokši ļoti patīk, jo smaržo ļoti skaisti. Ko es zinu, ka daudz, es viņšķi piedod, bet vīriešu kārtas cilvēki par flokšiem dēvē, da jebko, kas zied. Nu, mans tētis, protams, tevi iebildīs, jo viņam ir tāda flokšu paradīze mājās. Jā. Bet mums laikam jāsāk apskaust nedaudz Ilze, jo... Viņa jau var sākt sasmaržot flokšus. Ilze, labrīt! Labrīt! Labrīt, pilnīgi noteikti Latvijas dabas muzeju jau šobrīd rīta agrumā pārņem salda smarža. Un par to, kas arī te būs aplūkojams no šodienas, vairāk varēs pastāstīt Guna Rukšāne, selekcionāra, dārzniece un arī vairāku grāmatu autori. Labrīt, Guna! Cik plašs flokšu klāsts te būs apskatāms turklāt Latvijas dabas muzejā? Flokšu balle pirmo reizi? Nu jā. Jo floksis ilgu laiku tā kā ir nepelnīti aizmirsts. Tieši tāpat kā peonijas. Pirms kāda laika, nu kurš tad peonijas, ja? Un kurš tad floksis? Vecmāmiņas dārzs. Bet tagad nāk modē. Man jau kolēģi arī tā kā ierosināja noskaidrot. Nu tiek pieminēts, ka Roze, Lilija, tā ir puķu karaliene. Vai floksi varētu tad dēvēt par to dārza karali? Nu, tak jau vīriešu dzimtes. Un visi vīrieši, principā tie, kas nezin, puķi nosaukums, saka, nu, tur bija kaut kāds floksis. Nu, tā tad floksis ir vīrieši, varbūt, ka vīriešu dārza karals. Par dārza karali floks arī turpinot, cik prasīgs vai kaprīs tad ir šis te karalis? Nu, kā visas puķis, ja saka, ka viņām nav nekādu... slimību un tam līdzīgi tas ir mīts. Īstenībā jau slimības ir pilnīgi visām puķēm. Un visas puķes varētu teikt savā ziņā kaprīzes, izņemot nezāles. Tās aug griezdamās. Kā ir ar laikapstākļiem? Šogad tie ir bijuši visai mainīgi, nepastāvīgi. Kā jūs, kā selekcionāre un arī grāmatas autore, šis gads floksim ir tāds labs vai nu tā nepārāk? Šaušalīgs. Vienkārši šaušalīgs, jo ir augi un puķis, kam ir ļoti liela sakņu sistēma, tiem viss kārtībā. Peonijām tur līdz metram aizies saknes, protams, ja ir jau iesakņojies, bet floksītim ir sekla sakņu sistēma un tāpēc bija jālei. Tā ir vienīgā kultūra, ko es savā plašajā dārzā laistīju. Kā ir, ja gribās, lai dārzā koši zied un arī varbūt ilgi zied? Kas ir tie tādi pirmie nosacījumi, kas jāņem vērā audzējot un ieviešot savā puķudobē floksi? Nu, tas pats, kas visiem. Ir vajadzīgs paēst, ir vajadzīgs padzert. Nu, tā jau kā cilvēkam gandrīz. Es jau dažreiz personificēju ziedus un augus un domāju, ka viņam ir vajadzīga laba, faktiski tāda pat apmēram, tāda pat apstākļa kā dzimtenē. Un dzimtene flokšiem ir Kanāda un Ziemeļamerika pamatā. Nu, tiem, kas ir šiem skarēnajiem flokšiem un arī makulātai un tā. Tās, ko audzēja dārzā, tie mazie īslapu, tie, kas gar zemi, asie flokši, tiem vieglāka dzīve, tie nāk no kalnu rajoniem. Un tad, kad floksis ir labi pabarots un arī ar ūdeni un kādām minerālu vielām pabarots, kā notiek flokšu šķirņu selekcija? Kā tās tiek veidotas? Nu, floksim ir principā ļoti garš šis te ziedkāts, tur, kur apakšā ir auglenīca. Un viņu neaputeksnē bites, viņu aputeksnē vakaros un naktīs naktstauriņi, kam ir gari snuķīši. Un ja selekcionārs grib, tad viņam ir jāiešķeļ gabaliņš, tur tāds mas, un tad ir jāaputeksnē ar to, ar ko viņš grib aputeksnēt. Bet nu, jāsaka, ka ļoti daudzi selekcionāri, tai skaitā arī es, flokšiem atļauj to darīt šiem naktstauriņiem un tikai sējiņu. Un pēc tam savāc sēkliņas, iesēja garu milzīgu dobi ar nu, tūkstošiem sēkliņu. Un tad, kad zied, tad iet un skatās.
ā, rekāds man rozā nav tāda skaists. Es ņemu un viņu sāku pavairot. Un tad šo te savu rūpīgo darbu vai selekcionāru vai naktstauriņu darbu var redzēt jau pēc gada? Jā, ja ir labi, šogad nu, būs tā švaki pēc tā gada redzēšanas, jo mazie sēklaudzīši, nu, pirmais uzziedēja, bet principā viņi švaki vēl ziedēs, jo, lai arī laisti, tomēr jau zemi tu piesātināt ar ūdeni nevari. Tā kā, bet principā es visu aicinu Latvijā nodarboties ar flokšu selekciju, jo mums te ir tāda ļoti, es arī to vienmēr saku visiem, kas mūs apmeklē un pārējiem, jo tas ir tik skaisti, ja citiem uz ziedu ir jāgaida 3-7 gadi kā peonijas, tad floksim nākošā gada redzi, vai ir derīgs vai nav derīgs. Jūs esat sarakstījusi arī 4 grāmatas par dārzkopību un viena no tiem veltīta tieši flokšiem. Ar kādiem izaicinājumiem saskārāties rakstot šo grāmatu? Nu, tāpēc, ka par flokšiem ir rakstīta pirms 50 gadiem Elvīra Zvaigznīte. Un pārējā bija krievu literatūra, nu, un internets arī. Teiksim, kad es meklēju, kas tad ir flokšu šķirņu pirmie veidotāji, nu, tad tie izrādās francūži. Bet tā kā es konservatorijā biju spiest apgūt nedaudz franču valodu, es tur tā kā tagad jau gan ir tulkotāji, bet pirms gadiem 7, kad es sāku rakstīt, jo tā ir nopietna grāmata. Un es domāju, ka nākošos 50 gados diez vai kāds vēl uzrakstīs kaut gan. Kāpēc ne? Kas to lai zina? Laimīgi, es būtu priecīgi, ja kāds tūdē saņemtos, jo grāmata par kādu puķu kultūru nav šķirņu apraksts. Tas ir katalogs. Ja? Kaut arī tur būtu 1000 šķirnes, tas būtu tikai un vienīgi katalogs, jeb enciklopēdija. Tieksim, varbūt tas tās labākais vēl ir enciklopēdija. Bet ja tu gribi nopietnu grāmatu, tur ir vajadzīgi visi aspekti. Un šobrīd Latvijas dabas muzejā flokši ne tikai pirmo reizi tiek izstādīti, bet līdztekus flokšu izstādei arī keramikas vāzes. Un tās ir ļoti dažādas, gan gaišos toņos, gan arī tādos tumšākos un piesātinātos. Kā jums, kā flokšu audzētājai un arī šobrīd izstādes iekārtošanai, labi sadar kopā šī te keramika ar flokšiem? Nu, tak dievīgi. Es jau vispār nemaz nebūtu tā kā, nu, izstādes gatavošana puķiem ir ķēpīgs process. Dārzā un tad tur jāpieliek klāt ir nosaukums un tad tagad ir vēl nosaukums, kas būs uzrakstīts skaisti, bet Ingrīda jau ziemā mēs bieži uz Dunti aizbraucam paskatīties kā cepliņi mārā un vispār tas ir skaists.